Man medijos ir uzstādīts jautājums sekojošs, kāpēc ir tā, ka ostas nemaksā nodokļus. Nu, teiksim, Ventspils osta sastāv no vairākām sadaļām. Tā ir Ventspils brīvos pārvalde un tātad termināli un arī rūpniecības uzņēmumi un cita veida uzņēmēja sabiedrības, kas darbojas brīvos teritorijā. Tad, lūk, ja mēs skatāmies kopumā no visiem nodokļu ieņēmumiem pašvaldības budžetā, 30% tiek maksāti no to maksātājs ir kapitāla sabiedrības, kuras darbojas Ventspils brīvos teritorijā. 30%, jeb absolūtā izteiksmē 5,7 miljoni latu. Tad galvenais nodoklis tur ir iedzīvotāja ienākuma nodoklis, tad ir nekustamā īpašuma nodoklis, nu, dabas resursu nodoklis. Nu, lūk, šie te trīs veida nodokļi. Tad 5,7 miljoni 30%. Tā informācija, kas šobrīd izskan no pašapziņas līdzekļos, tai propagandai, ko veids Zatlera partija, ka, lūk, ostas nemaksā nodokļus, ir pilnīgs absurds. Tam nav nekāda sakara ar patiesību. Arī brīvos pārvalde ir liels, nozīmīgs nodokļu maksātājs. Ventspils brīvos pārvalde maksā iedzīvotāju ienākumu nodokli, maksā nekustamā īpašuma nodokli, tātad maksā arī par zemes lietošanu. Tad tas viss ienāk pašvaldību budžetās, plus 10% no ostu nodevām ienāk pašvaldības budžetā. Tā kā runāt par to, ka brīvostas ir atbrīvotas no nodokļu nomaksas un, tā teikt, nekādu devumu nedot pašvaldības budžetā, ir pilnīgs absurds. Ja mēs saskaitam kopā brīvostas pārvaldi un kapitāla sabiedrības, kuras darbojas brīvostas teritorijā, tad kopējais devums nodokļu ieņēmumos pašvaldības budžetā sastāv apmēram 40%. Tā kā tas ir ļoti nozīmīgs ieguldījums un būtisks tautsaimniecības attīstības elements pilsētā. Bez tam, protams, ja brīvostas nedarbojas, tādā gadījumā nedarbojas Latvijas dzelzceļš, tātad liela daļa no starptautiskajiem autopārvadātājiem nedarbojas, liela daļa no apstrādājušās rūpniecības, jo prāmi līnijas ir transporta komunikācijas, kur šie te prāmi līniju termināli, kas atrodas brīvostās, kas nodrošina šo te darbu. Bez tam tātad ekspeditori, visi, kas strādā, aģenti, kas strādā, tie visi pelnas tikai un vienīgi par tik, par cik ir brīvostas un brīvostu pārvaldes. Tā kā šī propaganda, ko te izvērš šobrīd ekonomikas ministrija, ir var vērtēt vai nu kā absolūtu nekompetenci ekonomikas ministrijas, kas arī nebūtu liels izbrīns, jo ekonomikas ministrija, kā zināms, nenodarbojas ar ostām un ar transporta nozari. Ar to nodarbojas specializēta ministrija, transporta ministrija, bet ir redzams, ka dēļ tā, ka Zatlera partijai nepatīk daži personāži, kur viens dzīvo Ventspilī, tas būtu tā kā Lembergs, otrs dzīvo Rīgā, kas būtu tā kā Ušakovs, un tad tāpēc nīcināt ārā šo transporta nozari, šo te tranzīta nozari, es domāju, ka šiem diviem personāžiem tā kā nu, pa liels gods būtu izrādīts, un būtu ļoti skumji, kad manis dēļ Zatlera partija piedāvā iznīcināt
transporta nozare Latvijā. Jā. Es domāju, ka protams, kad bija viens vadonis senajā Romas impērijā, kurš nodedzināja šiemas dēļ Romu. Tas, kas atvers, ir gatavs nodedzināt Latviju savu ambīciju dēļ, tas nekas jauns nav. Jā, bet viņa pēdās iet arī ekonomikas ministrs Pauļuta kungs. Kaut gan tā, ka viņš bija Ventspilī brīvostā, viņš neko tam līdzīgu neteica. Ja tais notrād, viņš teica, ka Ventspils piemērs ir jāpārņem. Bez tam es lasu te, teiksim, TV netā, kas tradicionāli ir ļoti tendencioza politiska lapele, vismaz attiecībā pret Ventspili un Lembergu. Te ir teikts, ka līdzīgi praktiski piekupas ir Ventspils brīvosts, kas apmaksās 80. Gadu grupas Modern Talking solistu uzstāšanās pilsētā. Tī meli, brīvosts nav apmaksājis nekādu 80. Gadu grupas Modern Talking uzstāšanos Ventspils pilsētā. Tie ir meli. Tie ir meli, un TV netam nevajadzētu melot. Lūdzu TV netu nemelot. Nesat meli. Esat žurnalisti, kuri pārliecinās par to, ko jūs liekat iekšā. Nu, un brīvostai tiek pārmets marketinga izdevumi. Nu, jāsaprot, ka Ventspils brīvosta tad pirmkārt darbojas Ventspils pilsētā, un katras publiskas atsevinātas personas, kāda ir Ventspils brīvosta, pienākums ir skaidrot sabiedrībai, ko viņi dara. Otrkārt, brīvosta atrodas sīvas konkurences apstākļos, konkurējot ar Somijas ostām, Krievijas ostām, Igaunijas ostām, Lietuvas ostām, Polijas ostām, Vācijas ostām, un skaidrs, ka šajā sakarā ir jāveic tāds tirgus ekonomikas neatņemams darbiņš kā marketings, ostu marketings. Un liekt ostas, brīvostas un aizliegt viņām nodarboties ar ostu marketingu, tas nozīmē tātad viņām liekt iespēju aktīvi konkurēt par klientiem, par investīcijām ar, kā manis pieminēto, Somijas, Krievijas, Igaunijas, Lietuvas, Polijas un Vācijas ostām. Tirgus ekonomika bez marketinga vispār nav iespējama. Nu, to tā kā ekonomikas ministram Pauļuta kungam vajadzētu iemācīties kaut kad. Ja viņš būtu PSRS ekonomikas ministrs, tur tāds iedziens kā marketings nebija. Bet viņš pietiekami jauns cilvēks, viņam tā kā nevajadzētu dzīvot un strādāt pēc padomju laika ekonomikas modeļiem, kuri aizgājuši nebūtībā pirms vairāk kā 20 gadiem. Tāpat ekonomikas ministrija pārved, ka līdzekļi ir novirzīti, lai sakārtotu Ventspilī mazās kuģu ostas sakārtošanai. Mazā kuģu osta, nu, tāda gan īsti tāds nosaukums mums nav. Tātad, ja viņi domā zvejas ostu, tad tās sakārtošanai bija divi iemesli. Pirmais, tas Ventas krasta stiprinājums bija no cariskās Krievijas laika. Un cariskās Krievijas laika stiprinājums savu laiku bija nokalpojis, un viņu vajadzēja ieptēt modernā dzelzbetonā, lai neskalotu krastu. Protams, ekonomikas ministrija to nezin, bet tāpēc nevajag muldēt visāds niekus. Jā, otrkārt, zvejas osta arī ir osta, un zvejniekiem arī vajadzīga osta. Tā skaita arī piekrastes zvejniekiem vajadzīga osta. Protams, Rīgā varbūt to nesaprot viens otrs no ekonomikas ministrijas, bet mēs Ventspilī to labi saprotam. Un tā skaita ekonomikas ministrijas pārstāvis par to ir arī balsojis Ventspils brīvostas
valdē. Tāda tā lieta. Un savukārt, ja netiek nostiprināts Ventas upes krasts, bet atstāsts cerlaika, nu tad vienkārši ar laiku normāla kuģošana, vispār kuģošana Ventā, ar tāda parametra kuģiem, kādi ir ierakstīti tad visos pasaules reģistros, kādi var apmeklēt Ventspils ostu, vienkārši nav iespējami, tāpēc, ka upe vienkārši aizsērē, jo tā tiek pieskalot ar, un izskalots tiek krasts. Nu, tās tas lieta. Varbūt detalizētāk par pašu Ventspils brīvostas tad nomaksātiem nodokļiem. Ja? Tad ekonomikas ministrija Zatlera partija apgalvo, ka Ventspils brīvosta vispār nemaksā nodokļus. Tas neatbilst patiesībai. Tad obligātās sociālās apdrošināšanas iemaksas gada laikā brīvostas pārvalde veica 1 miljonu latu apmērā. 1 miljonu latu apmērā. Iedzīvotāji iemākumu nodokļi maksā 620 tūkstošu latu. Pievienotās vērtības nodoklis 600 tūkstošu latu. Nekustamā īpašuma nodoklis 140 tūkstošu latu. Un ostu nodevas, kas tiek iemaksāts pašvaldības budžetā, apmēram miljons latu. Tad kopumā valsts un pašvaldības budžetā Ventspils brīvosta katru gadu, vismaz 12. Gadā, iemaksāja 3,4 miljoni latu. 3,4 miljoni latu. Tā skaitā es atkārtoju, valsts sociālās apdrošināšanas budžetā iemaksāja vairāk kā 1 miljonu latu. Tā kā tā man ir atbilde, arī bez Ventas balss viena dāma bija jautājis, hallo Ventas balss, ja, kad kāpēc nemaksā, citi maksā, tā kā maksā 3,4 miljoni latu valsts un pašvaldības budžetā. Tā skaitā pašvaldības budžetā iemaksā tas 600, 1,7 miljoni. 1,7 miljoni. Tā, runāju par to ostu nodokli sprūdži un kvaldus arī solēt tos nodokļus un novirzīt ceļu remontiem un policistu un skolotāju algām. Vai tik tiešām tas būtu iespējams? Nu, tie ir... Tas ir tāds liels un absolūts blefs. Ostu darbības bremzēšana negatīvi ietekmēs gan valsts budžetu, gan pašvaldību budžetus. Un gala rezultātā būs mazāk ienākumu valsts un pašvaldību budžetos, līdz ar to tas negatīvi iespaidos gan medicīnas nozari, gan izglītības nozari. Ja? Un šobrīd pretstatīt skolotāju algas ar brīvostu ieņēmumiem ir pilnīgs absurds. Pie tam brīvostas, pieņemsim Ventspils, tur ir jau ir, tad tiek aplikts, ieņēmums tiek aplikts, nevis kā kapitāla sabiedrībā ir ieņēmumi, izdevumi, un tad starpība ir peļņa. Ne peļņa tiek piedāca, bet aplikt ienākumu, nerēķinoties ar tiem izdevumiem, kādi ir vajadzīgi brīvosta, tā skaitā, lai atdotu kredītu. Līdz ar to brīvostas kredītus nevarēs atdot, ja? Un tātad viņu tas priežlikums ir atkal, tad tas piespiestu akcionēt, kļūt veidot par akciju sabiedrībām, brīvostu pārvaldes un mēs tam privatizēt. Tā ir tas mērķis. Faktiski tas mērķis uzlikt šo nodokli ir privatizēt brīvostas. Tas ir tas gala mērķis. Nu, piesaks ir tāds dažāds, tā teiksim. Tāpēc viņa atsaucas uz to Tallinas ostas? Jā, protams, jā. Tallinas ostā ir pilnīgi cita vēstura, un tas ir, Tallinas ostā ir, nu, tas pilnīgi cits stāsts. Jā, pilnīgi cits stāsts. Un Tallinas ostā, cik ir pasažieru pārvadājumi, prāmi satiksme Tallina-Helsinki? 7 miljonus gadā. Nu, tad vajag salīdzināt. Nu, ko viņi salīdzina? Kur Rīgai tādi ir, ar ko mums ir satiksme? Mums ir Helsinki pie deguna. To nevar salīdzināt.
kur Tallina un Helsingi, kur Rīga un Stokholma un Ventspils un Stokholma. Te nav un nekad nebūs tāda prāmi satiksme, kāda ir starp Tallinu un Helsinki. Nu, nu, ko jūs varat salīdzināt, nesalīdzināmas lietas? Nu, ja Pauļuts un Sprūčs to nesaprot, tas ir normāli. Viņi ir aprobežot cilvēku. Nu, viņi pilnīgi neko nesaprot par šīm lietām. Kur viņi maisas? Priekš tam ir satiksmes ministrija, kas, kuras, kura ir šīs nozeres vadītāja Latvijā. Ja?